Labdien, Normunds Uzoliņš. Šodien ir tāds interesants sapnis, tāds sūdīgs sapnis, nu, vārdu tiešajā nozīmē. Un tas sauksies kristiešu mēsli. Es gribēju nosaukt kristiešu sūdu, bet, nu, tad man varētu piekasīties Facebooks, nu, kad es kaut kā, nu, pret kristīgo reliģiju vēršos vai kā. Bet... Starp citu, Glika Bībelē ir tieši tā rakstīts sūdi, ja, to rakstu vietu, ko es vēlāk jums piedāvāšu. Tātad sapnī es biju kristīgā misijā. Kristieši bija iegādājušies tādu interesantu auto, tādu kā, nu, ar visu tādu māju, tajā vietā, kur kravas kaste, tur bija tāda, nu, tāda dzīvojamā, nu, tāda būdiņa, kur varēja dzīvot. Un kristieši teica, mēs brauksim misijā pa Latviju, lai pulcinātu katrā pilsētā kristiešus. Un tāda kā atmodas misija. Kristieši dodas atmodā. Nu, labi. Es tagad... Skatos, viņi vienā pilsētā uzaicina, daudz kristiešu sanāk kopā. Un viņi man arī, es arī esmu ielūgts uz to pasākumu, kur kristieši sanāk kopā. Bet tad, kad viņi sanāk, tur, nu tā, var redzēt, ka tā atmosfēra nav laba īstenībā. Nu, viņai it kā ir laba ārēji, nu tā fasādes daļa. Bet tā iekšējā daļa, ja es redzu, ka tur visādas intrigas, kašķi un nepatikas un neapmierinātības un ambīcijas un viss kaut kas tur ir muģ no čūskām. Ja. Un tagad es redzu, ka tie kristieši, pats dīvainākais, ka viņi ir atnesuši uz to kopējo sapulci savus sūdus, savus mēslus, reāli, savus, paši savus, saprotiet, lai nepiemēslotu savas draudzes toleti, viņi to ir atnesuši, lai izgāstu kopīgajā toletē, saprotiet, tajā ēkā, kur ir tā sanākšana, tur viņi ir sanesuši savus sūdus, reāli. Es skatos, tur viens atnesis tādu maisu ar saviem sūdiem, viņš vienkārši tā ņem un izber. Tajā kopīgajā toaletē ņem un izber. Tā uzreiz momentāli izber. Bet es redzu, tur kā cits atnesis savus sūdus spaini, kurš ir sajaukts kaut ko citu ar zemi vai ar kaut kādu kūdru, un tam viņš tā ož vai viņa smird pēc sūda. Nē, viņš tā gandarīts, ka viņa visi kārtībā. Ka viņa sūda nesmird. To, jā. Un viņš to uzskata, kad viņš to tā kā noliek tādā plauktā tur aiz durvtiņām. Viņš tos tā kā paslēpīja, to savu sūdu, sajauktus ar kaut ko, lai viņa nesmird, lai nevar atpazīt, ka te viņa sūda. Un viņš saka, ka viņš tos vēlāk izmantos kā mēslojumu augšanai. Tā kā draudz saukšanē savus sūdus, ka viņi darbošoties labvēlīgi augšanai, mēslojums, saprotiet. Bet īstībā tie ir viņa sūdi. Viņi ir sajaukt ar kaut ko, lai tā nesmir, lai neizskatās pēc sūdiem. Bet tie ir sūdi. Viņa mēsli atkritu. Ko viņš ir atnes un paslēps. Bet, ziniet, man tā insāda, viņam viņš to paslēp, bet man tas viss izskatījās kā caur stiklu, ka es visu varēju redzēt. Neko nevarēju noslēpt no manis. Neko. Es visam, visa tā atribūtika, tie sapulcē bija tikai caur stiklu, tā kā visam varēju redzēt cauri. Varēju redzēt to, ko viņš ir paslēps. Un es tagad ieeju pēc kādu laiku, es skatos,
Tie sūdu jau ir tik daudz, ka vispār es domāju, kā no šejienes ātrāk tikt projām, saprotiet, tur smird. Tā te ir pārkrauta sūdiem, viņš ir viss ir aizstupējies, nekas neiet nost. Un to katrs ir sanesis no savas draudzes, tos sūdus. Kopā, vienā vietā. Un es saprotu, ko tas nozīmē. Saprotiet, ka. Un tad es atcerējos to, ka es teicu prieka vēstī, kad viņi gribēja iet atmodā. Es teicu, ka jums ir jāizlīgst ar tiem, kuriem jūs esat nodarījuši pāri. Jūs esat kaut kādus sūdus tur sataisījuši, saprotiet, kur Dievu priekšā smird. Un ja jūs tagad ar saviem sūdiem nāksit, un rīkosiet kopīgas kristiešu sapulces, tad viņi smirdēs tajā kopīgajā sapulcē. Viņi nebūs atstāti draudzē. Tev ir jānokārtojas savā draudzē ar saviem sūdiem. Jāatstāj tos tur. Tu nedrīkst nākt kristiešu sadraudzībā ar saviem sūdiem. Saproti? Savādāk tur būs viens sūdi. A kā tu gribi tad, lai Dievs to visu svētī? Ja tu velc savus sūdus līdzi visur, kur tu ej. Un kad tu gribi svētību kaut ko. Redz, tur jau tas tā lieta, ja, ka kristieši, es esmu rakstījis, es jau esmu līdzis, cik uziet tur pa jauno paudzi, pa luterāņiem, tur pa baptistiem, pa dažādām konfesijām, kas ir tie jūsu sūdi. Jūs lūdzat, pat revival night būs, atmodas nakts, kur būs daudz sūdi sanesti no draudzēm. Smird, dzīve smird, saprot, kamēr draudze nenokārto savas smirdīgās lietas. Un tad viņi apvainojas uz mani, ka es viņiem to saku, bet Dievs to saka caur mani. Un Dievs to saka caur mani arī caur šo pravietisko sapni. Ziniet, Bībelē ir rakstīts, ka kādreiz pravieši sauc par redzētājiem. Es esmu redzētājs. Es redzu. Redzu tā, kā ir, kā Dievs to parāda. Un, saprotiet, atmoda nav kaut kāds feiks, ko tu vari tur patrinkšķināt ģitāru, palēkāt bišķi. Atmoda ir tas, kur tu noliec savus sūdus. Malā, nu, nevis atnes viņus, bet tiec galā ar viņiem, atstāj tos tur, no kurienes tu esi nācis, saprot? Un nācis bez saviem sūdiem, nācis tīrs un brīvs un atbrīvots no grēka. Vot tur ir tas moments, kad tu nāci ar savu grēku un izliec visu uz āras, un izliec savu grēku. Un tad es biju tādās kristiešu sapulcēs, cik uziet. Sanāk, un tam viņš tur močīja savu to teoloģiju, savu feiku, savas ambīcijas, savu nepatiku, savus kašķus un izliek uz āru visu savu sūdus. Izber. Vēl pēdējais, ko es lasīju, es meklēju Bībelē par to visu. Zin, tas ir vēsts par to, kāpēc nebūs atmodas. Un kas ir jādara, lai viņi būtu. Un kāpēc Latvijai draud briesmas. Tātad no Malehijas grāmatas otrās nodaļas. Pirmais pants. Es lasīšu jaunais tulkojums. Tur ir tā ļoti tā tiešāk, tāpēc tā interesantāk. Tagad jums priesteri šī pavēle, tātad pavēle priesteriem un praviets Malahī, ja jūs domājat, ka es kaut ko te pa sūdiem runāju, kā ļoti radikāli, nesaudzīgi, tad te pārāk uzbrūkoši, ozoliņš te tāds ievainots, runā sliktu par brāļiem. Tad paklausieties, ko Malehija saka par priesteriem. Paklausieties.
Tagad jums, priesteri, šī pavēle. Ja jūs neklausīsit, ja neņemsit vērā, ja negodāsiet manu vārdu, saka pulku kungs, tātad pulku kungs to saka, Dievs, tad es jums uzsiltīšu lāstu un jūsu svētības par lāstiem padarīšu, pat nolādēšu, jo jūs neko neņemat vērā. Redzi, es atņemšu jums sēklu, es sviedīšu mēslus jums sejā. Glika tulkojumā ir sūdus jums sejā. Mēslus no jūsu svētkiem, lai jūs izmēž kopā ar tiem. Tad jūs zināsit, ka es jums esmu devis šo pavēli, lai saglabātu savu derību ar Levīju. Saka pulku kungs, kas ir Levī, tas ir, par šeit runāts par nākotnē īstenībā, par Kristu pravietiskiem. Man ar viņu bija dzīvības un miera derība. To es viņam devu, bijājams, un viņš bijās mani, un mana vārda priekšā viņš zemojās. Viņa mutē bija patiesības bauslība. Netaisnība uz viņu lūpām neatradās. Mierā un taisnībā viņš staigāja kopā ar mani. Daudzus viņš novērsa no grēka. No priestara lūpām jāglabā atziņa, ar savu muti tam jādzenas pēc bauslības, jo viņš ir pulku kunga vēstnesis. Bet jūs novērsāties no ceļa. Daudziem likāt klupt bauslībā. Sagandējāt Levī derību, saka pulku kungs. Tādēļ es jūs padarīju nicināmus, nievājumus visā tautā, jo jums mani ceļi nerūp. Un draugu būšana jums svarīgāka par bauslību. Tātad drauga būšana, mani ceļi, Dieva ceļi jums nerūp, saka tas kungs. Tas ir tas, kādēļ viņš svieš tos sūdus viņiem sejā. Viņu pašu sūdus, grēkus. Tādēļ atmodu vispirms ir par draudz, par kristiešiem, lai tie būtu brīvi no saviem sūdiem. Lai tie nāktu pa tā kunga ceļu. Lai tie nesamainītu draugu būšanu pret Dieva likumiem. Nu tā, labi, tas tāds pravietisks sapnis bija. Paldies, ka klausījāties, visu labu ar Dievu.